Par trešo vietu cīnīsies komanda no Cēsīm Cēsu Lekrings, un viņiem pretī stāsies Talsu Krauzers. Arī debitē ļoti ātri 15 gadu vecumā, un šobrīd spēlē un ir viens no tos līderiem. Tikmēr labs metiens. Pirmais tāds bīstamais metiens uz plūdu vārtiem. Sliktāks rādītājs pavisam nedaudz izslēgšanas spēlēs 82,23% metienu, un te jau bīstams moments, un ļoti labi nospēlē individuāli jau tevis iepriekš pieminētais Jānis Ragovskis. Fantastisks spēlētājs noteikti. Jaunā Latvijas superzvaigzne, kas arī jau ir jau pierādījuši šobrīd, bet šeit labs moments, un tomēr neizdodas. Kopā ar Pārgauju izcīnīja bronzas medaļas, un te jau metiens Trekša, un Trekša iemet! Trekša panāk 1-0. Pēters Trekša, uzbrukuma līderis. Emīla Krūmiņa. Te metiens, un atkal labi nospēlē Trekša, un Budreika met garām vārtiem, apspēlē viņš plūdumu. Lielisks moments. Var mēģināt aizskriet Lekrings. Jānis Melders. Un Jānis Melders panāk 2-0 Lekrings labā. Nospēlēts 8 minūtes un 42 sekundes. Joprojām Bitmans izspēlē viņš uz vārtu priekšu Budreikam. Neizdodās metiens, Budreika tālāk uz Bitmanu. Un izspēle laba uz vārtu priekšu. Fogels piespēlē uz vārtu priekšu Viesturam Mārtiņam Rubenim. Viesturs Mārtiņš Rubens panāk 1-2. Atgūst viņš vienus vārtus, 11 minūtes un 21 sekundi nospēlēt. Nu, tā kā jāsaka pēc ābetes. Šeit tomēr neizdās epizodi Krūmiņam, bet arī jāsaka, ka arī Talsinieki noteikti ar Raitumu atnākšanu un jau pāris gadu komandas vadīšanu jau ir izslavēti jau ar savu kvalitātēm. Un šeit labs metiens un izpildīt šo te standarta situāciju. Nu, protams, 3 sekundēs vēl var gūt vārtus. Redzēsim, kas sanāks Talsiem. Piespēles Bitman, Bitmans met un šeit iespējas pretinieku kājā šis Bitmeņa metiens. Labi Šmits. Vārtī! Labi Šmits un lūdzu! Labi Šmits un Šmits gūst savus komandas trešos vārdus. Mēs pat nedaudz iepauzējām, skatījās, domās, jo likās, ka pat ir epizode beigusies un lūdzu, Kevins Šmits ir. Redzam te arī, cik pieklājīgi Pēters Trekša nospēlē pārkāpums noteikums pret Jāni Ragovski. Un arī pēc tam sekoja izspēle un Marks Stančiks pagājušas nepilns 20 sekundes. Panāk 2-3. Sadeldē rezultātu starpību līdz 1 vārtiem. Labi Krūmiņš uzbrukumā pacīnījās. Ragovskis. Viņš ir tagad Švēdenbergs. Piespēle uz vidus Krūmiņu. Vienā cīņā var izšķirties pilnīgi visi. Tā ir, kā tu saki, viena spēle. Un šeit labs moments. Dzalps. Mēt pa vārtiem. Aizkavējies. Izskatās, ka tomēr spēlē viņš trešajā maiņā. Labs te uzbrukums. Ērenbots izpilda metienu un nevienam patīkam nav spēlētājiem šāds vārds, kurjos gūti īpaši svarīgais. Tad play-off izties šeit Ragovskis un izcila epizode Ragovskim. Nu, kā jau es teicu, noteikti šādas epizodes mēs redzēsim un šoreiz vēlreiz Ragovskis. Nu, tā kā paliks Lekrings rīcībā Bernāts pie tās. Spēlē viņš Trekša tāls metiens, tur vārtu priekšā Būmeisters. Neizdevās Būmeistaram pārspēt, kas Jāņenko. Uzņemt ātrumu pretuzbrukumam, bet kļūdās viņš un Krūmiņš met un labi nospēlē plūdumus vārtos. Pēc tam tur arī Stančiks uzgrūžās virsū plūdumam. Stančiks tur uz Švēdenbergu. Švēdenbergs tālāk Ragovskis uz Krūmiņu. Laba izdevība tur Krūmiņam. Metiens gan lido garām vārtiem, jau pretuzbrukumā var steigt Lekrings. Jānis Rajeckis. Diagonāli uz Dzalbu. Dzalbs met garām vārtiem. Aizbraukt uz čempionātu un viņu vietu sastāv viņiem Stepans, bet šeit labs metiens Šmitam un kas Jāņenko vārtos. Lūk, redzam, arī šoreiz tas nostrādā, bet šeit Pēters Trekšs skaisti individuāla tehnika, būs metiens viespēle vārtī! Pēters Trekšs šajā situācijā fantastiski nospēlē un izvirz Jorenu Malkavu uz tukšiem vārtiem, kurš arī nekļūdās un gūst vārds. Tāds cīņa pie borta. Šeit atkal acīgāks ir Šmits un kas pār vārtiem Kevinam Šmitam! Fantastiski vārti Šmitam un, ko skatīsimies vēlreiz atkārtumā. Liekas tā, ka ar vienu roku viņš apspēlē vairāk spēlētājs un ar vienu roku. Skatoties no spēles ritējuma šobrīd, ka tās komandas diezgan spēlētā taktiski spēle, bet šobrīd visi jau liekas jau, kad cēsim. Un šeit Artis Raitums atplusina mani un gūst vārtus. Pieminēja to, ka nekādas iespējas šajā epizodē gūt vārds, bet šeit ir izdevies labs moments. Laba piespēle Trekšai, Malkaus.
Un atkal Pēters Strekšs izvirza savu komandas biedru izcilā pozīcijā. Nedomādam dzēnās pretuzbrukumā, bet arī šeit Zāles nokļūdās un atkal kārtējā iespēja. Šeit labi piespēle un šeit metiens vārtī! Budreikā! Nu ko, kā mums spēlē šodien priecē ar tik skaistiem vārtiem? Vēl viens trieciens vārtu augšējā stūrī. Arts Raitums, Bītmanis. Kaspar bīstamu metiens Stančuka izpildījumā, bet vēl labāks vārtos šajā epizodē Markus Plūdums. Nu vēl ko, 15 sekundes palikuši tālsiem, Bītmanis saspēlējās, Bītmanis gaida piespēli. Šorīt Bītmanis nokļūdās Bītmanis Strekšē un metiens vārtī! Šmits gūs 3. vārtus šajā spēlē, nokārtojot sev hat-triku. Ko, kas to būtu domājis? Jaunais Kevins Šmits būs šīs spēles zvaigzne. Raitums ar Bītmani pie bumbiņas. Šķiet, ar to arī noslēdzās šī cīņa. Jā, un tas ir arī viss, un mēs varam apsveikt CS komandu ar izcīnīto 3. vietu 2018–2019. gada sezonā LV Florbola līgā. Un ļoti skaists un baudāms florbols mums šodien šeit arēnā Rīga par 3. vietu.